Mūsdienīga ēka ir visai komplicēta struktūra, visai komplicēts organisms. Ēka sastāv no redzamās un, teiksim, nosacīt noslēptās daļas. Tā, ko cilvēks redz, kad viņš pie ēkas atnāk, vai viņš ieiet iekšā ēkā, interjera risinājumi, tā bieži vien ir tikai pusi no ēkas. Būvkonstrukcijas, atbildīgi risinājumi, kas nodrošina ēkas noturību. Grūti iedomāties šodienīgu ēku, varbūt pašas mazākās ēkas bez specializētām vadības sistēmām, kas visas šīs ēkas apkuras, vēdināšanas, elektroapgādes, apsardzes sistēmas vada. Tas viss ir ēkas kompleksā, un tas viss ir jāpārzina, tas viss ir jāpārvalda. Tas ir arhitekta darbs. Izcelt to, kas izceļams, apslēpt to, kas apslēpjams. Varbūt pirmos 10 gadus mēs centāmies darīt visu, projektēt, paši būvēt, paši izvēlēties materiālus, tirgot materiālus, būvmateriālus. Lēnām mēs tomēr nonācām pie secinājuma, ka ir jādara tas, ko mēs vislabāk pārzinām, ko mēs vislabāk protam. Labāk ir koncentrēties un nepazaudēt prasmes vienā no jomām. Un tad mēs izvēlējāmies, ka mēs paliekam pie būvprojektēšanas kā savas galvenās nodarbošanās, un to mēs arī šos visus laikus darām. Mūsu darbs galvenokārt ir pārzināt ēkas struktūru kopumā, vadīt šo procesu projektēšanā. Protams, ka šādu komplicētu procesu realizēt dabā praktiski nav iespējams bez kvalitatīvu būvprojektu. Lai projekts būtu kvalitatīvs, ir būtiski, kas to visu dara. Būtiski ir pašu komanda. Mēs spējam veikt visai sarežģīts un visai komplicēts uzdevums. Komandā ir pieredzējuši speciālisti, komandā ir jauni speciālisti. Un tas laikam ir tas labākais, ka komanda ir apvienojums starp jaunības deksmi un pieredzi. Mēs esam arhitektu birojs, un mums biroja sastāvā ir arhitekti un būvinženieri. Un vienmēr mēs līkstam apakš uzņēmējas tīklu risinājumiem. Mēs cenšamies panākt kvalitāti, lai ar katru savu nākamo darbu mēs varētu diezgan pārliecināti būt par to, ka katrs konkurents, kurš mūsu darbu varētu paskatīties vai vērtēt, varētu izteikt, nevis mēs varam to izdarīt labāk, bet šis darbs ir izdarīts labi. Mēs varētu to izdarīt tikai savādāk.